Bet, nu, cik dzirdēts no paša Mošenkis izlēma sist vārtu virzienā, tur tū bija viens no spartakiešiem un bloķiešanā. Tas ir Nufrievs, vai jūsu ekrānos, kur beigās netika pie spēles laika nopietni. Man nākas atgriezties Jelgavā, principā, nu šī pussezona sanāk izniekļīgā. Beigās, nu, šis lēmums bija doties uz Slovākiju par laimu. Neviela gan kluba vadībai, gan arī pārējiem futbola cilvēkiem, kas šeit nav, bet nu, šoreiz drošāk spēlē. Valerijs Ritko labi pacīnās Dielo. Nu, tagad zaudē Dielo pret Tufor, bet Tufors pārkāps noteikums pret Abdulai. Nu, jā, ne, divi gadi līgums viņam ar Jelgavu redzam. Pēdējā epizode nu, var arī augstāk. Un Kaspars Īkstens, tur Mališenoks. Nu, pagaidām. Tufors. Kā nospēlē Kļuškins no pēdējā brīdī no muguras īsti. Ivāk Trānovs var sākt Jelgavas kārtēju uzbrukumu. Jelgavai vairāk iespēja šī spēles sākumā. Pirmajā puslaikā arī Jelgavas pārsvaru pārkāpumu mešs. Tagad varbūt Spartakam kaut kas sanāks, bet nu tikai Punculs. Un arī tur ilgāku laiku. Šķiet 5. vai 6. gads Jelgavā.